Katru rudeni Silonis kultūras namā var redzēt skaistu ģērbtus seniorus lustīgā garas stāvoklī, kas pulcējas pie klātiem galdiem, lai kopā pavadītu senioru vakaru, kas Silonē ir ikgadēja un ļoti pieprasīta tradīcija. Šis pasākums pie mums notiek reizi gadā. Cenšamies to rīkot rudenī, jo visi citi laiki ir aizņemti ar citiem pasākumiem. Bet rudenī tieši tiek pabeigti visi darbi. Mēs esam aizvadījuši savus pagasta svētkus. Kā skaita cāļus rudenī, tā mēs skaitām savus pensionārus, kas atnāk pie mums uz šo vakaru. Kādu brīdi mums bija tāds staru brīdis, ka mēs varbūt nolēmam, ka nerīkosim, jo kaut kā kritas apmeklētība. Bet iedzīvotāji sāka aktīvi prasīt, lūgt, lai tomēr tādi pasākumi notiktu. Un ļoti aktīvi tiešām atraisās un iesaistās gan kaut kādās spēlēs, ko kultūras nama vadītāja sagatavo. Seniori saka, ka šī ir iespēja satikties, aprunāties, padajot un vienkārši svinēt dzīvi, kas dod arī enerģiju ikdienā. Šie pasākumi laikam ir svarīgi tāpēc, ka ciemā pietrūkst komunikācijas, un kad mēs satiekamies, mēs daudz ko varam apspriest, parunāties, satikties, tāpēc, ka tomēr mājās nevar tik labi satikties, kā tik jaukā gaisotnē, kā šeit. Un mēs pēc tam, kā izgājām pensijā, šo pasākumu apmeklējam regulāri. Праздники нам эти очень нравятся, потому что, во-первых, мы собираемся все вместе. Mums šie svētki ļoti patīk, jo pirmkārt mēs sanākam visi kopā, un otrkārt tie ir ļoti labi organizēti. Piedalās gan pagasta pārvaldes vadītāji, gan mūsu kultūras nama vadītāji. Vienmēr ļoti interesanta programma, un mums ir interesanti te būt. Papriecāties, padejot, parunāties, tāpēc mēs uz šejieni nākam. Я немножко считаю себя продвинутой пенсионеркой. Es sevi uzskatu par mazliet attīstītāku pensionāri un daudz komunicēju arī sociālajos tīklos, kur izlieku arī foto. Mūsu svētkus apskauž ne tikai kaimiņu pilsētu iedzīvotāji, bet arī visā Krievijā. Un raksta, ka jūs esat malači, tu tiešām saņem morālu tādu apmierinājumu, pozitīvas emocijas no tādiem svētkiem. Un paldies mūsu organizatoriem, neskatoties uz to, ka dzīvojam lauku apvidū, mēs atpūšamies labāk kā pilsētnieki. Svētku ietveros Silonis vecāko paudzi sveic arī pašdarbības kolektīvi ar krāšņiem un mazliet smelzīgiem uzvedumiem par jaunību, par ko pasākuma vaininieki vien pasmējās. Katrs vecums esot skaists, vienkārši jāmāk to izbaudīt.